не? Давай, давай. Давай. Nu ko, es tiešām, man ļoti patika par to, ka tu godīgi atzinies, ka draugi vienmēr ir labāk. Tu par mani vecākais, alūtiņu vecais brau. Vislabākajiem puišiem Rīgā! Lielā džoga! Lai lielā džoga rūpīt saldā, Es kādreiz esmu tā, ja nezinu ielaižokie vārdus, teiksim, vismaz tu piesidāt kaut kāds, tad tas nav īsti atvies, jā. Man nav ko atvies arī. Mani viss savādā, mani visi tādā, es tik ielaižota rūkanā. Ar ielaižota rūkanā. Jautājums tev. Nu, kā tev liekas? Kad tu beidzot piekrāsti savu sievu? Jo mēs piekrāsti. Labs jautājums, labs jautājums. Tikai filmēm tā, lai tikai to plus mīnus pasauli redzi, ja? Tā kā neviens jau vairāk to neredzē. Tas ir nopietns jautājums. Nopietns, tiešām, pirmais nopietns jautājums. Pirmais. Nopienēs jādien šo dienu. Pārdomā, ka jūs saki savu atgādu. Es sapratu, ka tu viņu nekrāps līdz nākošais īstajai mīļotājai. Ļoti izmažu atbildi un vajag forši, jā. Es nebiju tā, ka uzreiz tikai hops un... Nē, tas nebija. Viņš zina, kas viņam patīk. Mēs arī zinām, kas viņam patīk. Un varbūt es padomāju precēties. Kā, no tas ir grūts jau. Kā, tas ir grūts? Grūtiens grūtākais. Kievs vai līvs? No? Izskatās, ka tas ir tik spēļus iemācīt. Well, we are go, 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 go
čoms jau, vse. Uzmauž čoms. Čuvakam rūti saldā, kādēk tu palīdī. Viena pati zīrēma saldā, aizmirs nav. Šeit grīvas krokā, mēs mūšu palīdē. Ej, malka grīvas noprievējas labākais, vai ne mums? No, varējās. No, labi, smagi, labi. Arī kur jau jaunā sieva? Tiešām, paldies! Nu, paldies maniem no sirds, jā, es sapratu. Ok, jā. Tu kaislēties novēlēši tā, lai tiešām jūs līdz galam notruties. Es lai tev šis nav tavs labākais draugšoka. Nu, tiešām, lai jums visiem labi noiet vakarā. Vai ne? Jā, es domāju, ka jā. I feel like joga, rūktis.